Avon Premjere savā jomā ir pasaulē lielākais filmu tirgus, kas ik gadu pulcē var nekā 500 nozares profesionāļu. Latvijas televīzija šeit piedalās jau 4. Gadu, un šī ir pirmā reize, kad Latvijas televīzijas veidotā filma par pasaules slaveno operu dziedātāju Elīnu Garanču tiek iekļauta īpašā noskatīšanās seansu sarakstā. The whole TV, culture TV industry comes here together. Šeit satiekas visa kultūras televīziju industrija, lai iepazīstinātu ar savām filmām, meklētu sadarbības partnerus, iegūtu atļaujas jauniem darbiem. Apmēram 70 starptautiskas kompānijas šeit pārstāv 600 jaunas mūzikas un mākslas filmas. Tas ir milzīgs skaits, kas ar katru gadu tikai pieaug. Bez šaubām, Elīnas Garančas klātbūtne filmas starptautiskajā pirmizrādē filmu tirgu Avon Premjere ir viens no centrālajiem notikumiem. Iepriekš portretējumu par tobrīd vēl ceļa sākumā esošo operu dziedātāju 2002. Gadā veidoja Ivars Seleckis. Un dažas epizodes no tā redzamas arī Latvijas televīzijas filmā, kuras tapšanai dziedātāja jāvāru teica vien pēc rūpīgas apdomāšanās. Man tā īsti negribējās no sākuma, jo es esmu uzskatu, ka esmu privāts cilvēks un man nepatīk nerādīt savus mājas, nestāstīt par saviem bērniem, nerādīt savu ģimeni. Es uzskatu, ka tā ir ļoti privāta padarīšana, bet tad man pierunāja un teica, ka tas tomēr esot svarīgi gan Latvijai, gan Latvijas cilvēkiem atkal uzzināt kaut ko jaunu, kas manā dzīvē ir un kas notiek, kā vispār es mēģinu savienot šīs divas pasaules, kas ir skatu un arī, tiksim, tā privātā dzīve. Pirmo reizi plašāka publika filmu Paslēpes mūzikā ieraudzīja pirms nedēļas Latvijas televīzijas ēterā, un pēc tās dziedātāja no dzimtenes esot saņēmusi daudz ziņu un atsauksmi. Man bija ļoti pazīstama un ļoti slavena cilvēka, kur teica, ka viņiem tagad ir skaidrs, kā var pagatavot trīs maltīšus ēdienus, kad ir pilna, kad nākamajā reizē, kad es būšu Rīgā, lai es obligātu to izdaru klātienē, lai nevarētu tā tikai nofilmēts tikai filmai, to maestro Pauls pieprasīja no manis. Nu, un bija arī citi draugi, kas teica, ka viņiem ļoti aizkustinoši ir licies tieši pēdējais kadrs, kur mēs visi četri tā ejam. Elīna is an incredible artist, but I think what this film did. Šī filma Elīna atklāja no cilvēciskās puses. Tā, manuprāt, ir filmas galvenā doma. Tomēr ir tik daudz mākslinieku, kas ceremonējas un ir lielas dīvas vārdas sliktākajā nozīmē, taču Elīnas gadījumā nav nekā tam līdzīga. Esmu ļoti pateicīga, ka man bija iespēja to redzēt. For us, Austrians... Mums, austriešiem, filma ir ļoti interesanta, jo tajā ir arī daudz epizožu no Elīnas gaitām Vīnē un Zaldzburgā. Domāju, ka daudzas valstis arī būtu ieinteresētas parādīt savās televīzijās šo citu, reālo Elīnas personības pusi. Viņa tomēr ir viena no lielākajām operas zvaigznēm pasaulē. Gan Austrijas televīzija, Vācijas televīzija un arī vairāki citi kanāli ir izrādījuši jau interesi par to, ka viņi vēlas šo filmu parādīt arī savā valstī. Un tagad jāiet tālāk, jākārto visi šie jautājumi un tad jau tā filma dzīvos savu dzīvi. Zana Brikmane, Jānis Katlaps, speciāli Latvijas televīzijā no Berlīnes.